Re, viss ēters ir te! Saimes deputātiem pagaidām nav skaidrs, kā panākt senioru vakcināciju. Priekšlikumi tiek gaidīti no operatīvās vadības grupas. Jau stāstījām, ka vakar sadarbības padomē tika diskutēts par to, kā veicināt senioru vakcinēšanos, jo aptuveni 100 000 seniori joprojām nav vakcinēti. Par šo tēmu sprieda arī raidījumā šodienas jautājums, kurā piedalījās Saimes ārpus frakcija deputāte Anda Čakša, kas pievienojusies Jaunajai vienotībai, un Jaunās konservatīvās partijas Saimes frakcijas priekšsēdētāja vietnieks Krišjānis Feldmans. Joprojām mēs dzirdam ļoti daudz stāstus par to, ka seniors pats netiek līdz ģimenes ārstam vai seniors netiek līdz konkrētai ārstniecības iestādē, viņam pakaļ neviens neatbrauc. Tas, ko mēs dzirdam, ka Veselības ministrija apzvana seniorus, bet nu, tikai ar zvanu droši vien nepietiek. Un tad ir jautājums varbūt, ka tas nav tieši kaut kāds sots pašam senioram, bet jāsaprot tas starpposms, kam tieši ir uzdevums. Un šobrīd uzdevums ir ģimenes ārstiem. Kā tur motivēt vēl papildus, tiešām noķert to savā laukā esošos seniorus un kas varētu būt tie instrumenti. Vienkārši es šobrīd tas tāds, mums vajadzētu to obligāti, bet kā mēs to izdarīsim, pat īsti nedomā. Sodīsim to senioru. Bet tad jaunā kā mēs varam sodīt senioru, ja viņš netiek nekur? Attiecīgi strādās dienām un naktīm, lai, piemēram, nākamās nedēļas MK sēde būtu jau kaut kādu konkrētu lēmumu projektu sagatavot. Ja? Es vēlu veiksmi visiem un aicinu ķerties pie darba. Tātad jūs gaidat no ierēdņiem šo piedāvājumu, kā likt senioriem vakcinēties nevis politiski? Nē, es gaidu kopēju piedāvājumu, kā, teiksim, pirmkārt, analīze tam, kā attīstās šī krīze, kas mums notiek, un tas ir arī data analīze, protams, un kā šo procesu nodrošināt. Tā skaitā arī vakcinācijas process.